Eiropas komisijā Briselē un šeit, Frankfurtā, Eiropas centrālajā bankā, Latvija min vairāk kārt. Stāstot par krīzes aizsākumiem, tiek minētas trīs mazās Baltijas valstis, kas vienlaicīgi iegrim visdziļākajā krīzē. Bet runājot par spožo atvesaļošanos, tiek minēta tikai Latvija. Kuģošana nemierīgos ūdeņos. Tā eirokomisārs Olli Rehns nosaucas Eiropas Savienības jaunākās ekonomiskās attīstības prognozes. Tās nav iepriecinošas. Eirozonas ekonomikas pieaugumu no nākamgad plānotā 1% nācies samazināt līdz 0,1%. Bet šogad eirozonas ekonomika saruks par 0,4%. Eiropas Savienības kopējā prognoze tikai nedaudz pozitīvāka. Šogad samazinājums par 0,3%, nākamgad pieaugums 0,4% apmērā. Iekšzemes koprodukta pieaugums ar mīnus zīmi šogad gaidāms 11 Savienības valstīs. Lielākā daļa, 8, ir eirozonas dalībnieces. Ekonomiskā aktivitāte Vācijā, Francijā un Nīderlandē atgūst tempu 2013. un 2014. Gadā. Itālijas un Spānijas ekonomikas turpinās sarukt līdz pat nākamā gada vidum, kad paredzams iekšējā patēriņa pieaugums. Lielākajās dalībvalstīs ārpus eirozonas vietējā patēriņa pieaugums gaidāms nākamgad. Arī Eiropas centrālās bankas gaiteņos Frankfurtē noskaņojums ir līdzīgs. Gaidāms, ka ekonomiskā aktivitāte eirozonā turpinās būt vāja. Mēs gan turpināsim atbalstīt izaugsmi savos monetārās politikas centienos, arī finanšu tirgu uzticība ir manām uzlabojusies pēc mūsu lēmumu uzpirkt parādzīmes. Taču arī nākamajā gadā ekonomikas pieauguma temps būs vājš. Latvija pēc dziļās krīzes veiksmīgi atkopusies un Eiropas analītiķi mums prognozē 4,3% pieaugumu šogad un 3,6% nākamgad. Tas ir labākais rādītājs visā Eiropas Savienībā, tāpēc nav brīnums, ka tieši Latvija kalpo kā Briseles un Frankfurtes vērtīgākais sabiedrisko attiecību un reklāmas instruments. Igaunija, Latvija un Lietuva ir atguvušās no dziļas ekonomiskās krīzes 2008. un 2009. Gadā. Tagad Baltijas valstis ir ātrāk augošās ekonomikas Eiropas Savienībā. Latvijas piemērs demonstrē ieguvumus no stingrās ekonomisko reformu programmas. Visas trīs valstis piedzīvo arī strauju bezdarba samazināšanos. Te gan gribas piebilst, ka joprojām esam trešā nabadzīgākā klubiņa dalībniece. Un daudzi ekonomisti norāda, ka Latvijas izaugsme tuvākajos gados varētu būt krietni zemāka. Viss atkarīgs no tā, kas notiks citur pasaulē, īpaši eirozonā. Protams, ir riski. Nevar zināt, kā uz Latviju atsauksies eirozonas problēmas. Mēs redzam arī jau pašreiz. Tiksim, uzņēmējiem noteikti ir arvien grūtāk ražot un eksportēt. Tā kā Latvijas valdība stingri nolēmusi iet eiro ceļu, Eiropas vērtējums mums būs būtisks. Tām Eiropa ķersies klāt nākamā gada martā vai aprīlī, kad Latvija lūks uzņemt sevi eirozonā. Ne visi, gan Briselē, gan Frankfurtē, uzskata, ka Latvija varbūt ir gatava iestāties eirozonā. Tas nav noslēpums, kad ir dažādi viedokļi, bet, protams, es neko nevaru vairāk pateikā tikai, kad izvērtējums būs pavasarī un tad arī redzēsim. Eiropas komisijas ekonomikas analītiķis nenoliedz, ka šī Latvijai varētu būt vienīgā iespēja pievienoties eiro. Lai gan jau otro mēnesi izpildām pievienošanās kritērijus, tas var mainīties jau tuvākajā laikā. Igaunija pēc pievienošanās eiro vairs neizpildi inflācijas noteikumus, Latvijai lielākās problēmas varētu sagādāt ilgtermiņu procentu likmes. Pat ja iestāsimies un vēlāk neizpildīsim kritērijus kā lielākā daļa eirozonas valstu, visticamāk, reālas sankcijas mums tāpat kā pārējiem nedraud. Taču, neatbilstot nosacījumiem, varam sevi sodīt paši. Jā, tieši tā, nekādas sankcijas pret šīm valstīm netiek piemērotas un visdrīzāk arī netiks, bet es domāju, tas ir pašas valsts interesēs pieturēties pie šiem kritērijiem, kaut arī pats budžets, netērēt vairāk nekā ir ieņēmumi. Ir iespējams, protams, nobīdes kaut minimāls no šiem kritērijiem, bet ilgtermiņā tas jāskatās, lai būtu šī līdzsvarotā izaugsme.
Pie visa vainīgas ekonomiskās politikas problēmas pagātnē, uzskata Centrālās bankas vadītājs. Tās ir jāizlabo, uzsver Mario Draghi. Banku savienība, kam būtu jāsāk darboties jau nākamgad, ir tikai viens posms ceļā uz ciešāku ekonomisko integrāciju. Latvijai tikmēr ir svarīgi pierādīt, ka esam spējīgi noturēt atkaroto izaugsmi. Kredītreitingu aģentūra Standard & Poor's palielinājusi Latvijas kredītreitingu, kas tagad mums vienāca ar Lietuvu, Igauņiem esot tālu priekšā. Mums gan svarīgāk nevis mačoties ar kaimiņiem, bet cerēt, ka uzlabotais kredītreitings nozīmēs zemākas procentu likmes drīzajam aizņēmumam, lai refinansētu parādu. Un to redzēsim pavisam drīz.